Aizsardzības ministre Ināra Mūrniece uzdevusi veikt pārbaudi par daudz miljonu vērto armijas pārtikas iepirkumu. Publiski pieejamā informācija liecina, ka nodrošināt loģistikas pakalpojumus pārtikas piegādēm Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem ieguvusi kompānija Zītari LC. Iepirkuma summa ir milzīga, tādēļ daudzus jautājumus rais arī izraudzītais komersants. Plašāk stāsta Kriš Škairis. Nacionālajie bruņotie spēki mainīs savu pārtikas apgādes sistēmu. Ja iepriekš katra vienība pati slēdz atsevišķus līgumus un administrēja pasūtījumus, tad šobrīd procesu centralizēs. To paredz Valsts aizsardzības loģistikas un iepirkuma centra pirms vairāk nekā gada izsludinātais iepirkums, kurā uzvarējas kompānija Zītari LZ. Šobrīd ņemot vērā konkursam publiski izskanējušus pārmetumus, aizsardzības ministri Ināra Mūrniece par to pieprasījusi skaidrojumu. Ministri ir uzdevusi rezolūciju valsts sekretāram veikt šo te iepirkumu izvērtējumu, vai šis te uzņēmējs atbilst tiem izvirzītiem kritērijiem, un pēc šī te ziņojuma saņemšanas mēs arī varēsim jau spriest par tālāko. Publiskotā informācija gan iepirkuma uzraudzības biroja, gan elektronisko iepirkumu sistēmas tīmekļa vietnēs sākotnēji liek domāt, ka kompānija Zītari LZ ar nedaudz vairāk nekā 500 tūkstošu apgrozījumu pērn tikus pie 220 miljonu eiro liela līguma. Tā gan neesot, skaidro ministrijā. Pēc veiktajiem aprēķiniem 5 gadu laikā NBS ēdināšanas izmaksas veidos apmēram 44 miljonus un summa virs 200 miljoniem eiro norādīta tikai krīzes gadījumiem. Tikmēr firma Zītari LZ faktiski nodrošinās tikai sistēmu, kā pārtika no piegādātājiem nokļūst līdz NBS, par to saņemot 3% komisijas maksu. Mēs meklēsim tos labākos piedāvājumus pārtikas produktu grupām NBS vajadzībā. Cīgi tas būs publiskots viss, ja kurš Latvijas ražotājs, piegādātājs varēs atvērt vaļā to mājas lapu apstīties, ka cik šobrīd armija pērk, pieņemsim, pienu, kartupeļus, maizi. Ja jūs redzat, ka jūs varat arī piedāvāt labākus produktus, labākā cenā, jūs varat izsniegt arī savus piedāvājumus. Mēs būsim tas starpnieks pa vidu starp armiju un starp piegādātāju. Konkurss publiski radīs bažas par tā norisi ne tikai tāpēc, ka izvēlēts mazākais no komersantiem, kas tam bija pieteikušies. Uz to ēnu met arī firmas Zītari LZ dalībnieku sastāvs. Kompānijas mazākuma īpašnieks ir advokāts Modris Supi, kurš 2021. un 2022. gadā ziedojis kopumā 4500 eiro partijai Latvijas attīstībai. Iesākoties konkursam, aizsardzības ministrijas vadībā bija tieši šīs partijas pārstāvis Artis Pabriks. Viņš gan jebkādu saikni ar konkursu noliedz, norādot, ka tajā nav iesaistījies. Šis ir zināmā mērā tomēr tāds pasūtījums, jo vienmēr kādam nepatīk zaudēt. Un es esmu nācis vienmēr ar vienu politisku uzstādījumu, pie kā es vienmēr pieturēšos. Es uzskatu, ka tur, kur Latvijas bruņotos spēkus var nodrošināt un Latvijas bruņotiem spēkiem sniegt nepieciešamās vajadzības Latvijas uzņēmēji, tad tas ir jāveicina, jo karapstākļos mums cita nepalīdzēs. Aizsardzības ministrija minēto izvērtējumu plāno pabeigt jau šajā nedēļā. Tāpat šobrīd notiek arī izpētes process par to, vai konkursā uzvarējušais komersants spēs izpildīt sev noteiktās prasības. Attiecīgi ģenerāla inspekcija arī veica sākotnējo izvērtējumu gan ar vienībām, gan arī attiecīgā, jo formāli līgums ar šo komersantu stājas ar 1. Februāri, bet tā kā ir spēkā vēl iepriekšējie līgumi, tad attiecīgi arī tā pārēja ir pakāpeniski. Ministrija visus ar iepirkumu saistītos dokumentus pagājušajā gada oktobrī iesniegus korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā. Kriš Škairis, Latvijas televīzija.